Nu, tā tad. Anna, vai jums pietiktu ar vienu santīmu sarunā ar mammu Maskavā? Protams. Aļo. Ja tie viņi prašu. Jūs zinājāt, ka ārzemju sarunas pa mājas telefonu ir daudz garākas? Protams. Varbūt pamēģināsiet vēlreiz? Где ты там, алло? Я тебе не прощу, если ты не прилетишь ко мне в Ригу на день рождения. Звони, он проси издевигаку тарифу званием у зарзамем. Латтелеком.